Ventspils peldbaseinā atsākušās peldēšanas nodarbības. Baseins bija slēgts kopš traģēdijas, kad nodarbības laikā noslīga bērns. Vietējās amatpersonas apgalvo, ka pēc nelaimes noskaidrojies nepilnības ir arī likumos. Piemēram, nekur neesot norādīts, kāds būtu maksimāli pieļaujamais apmācāmo bērnu skaits vienam trenerim, lai uzmanību varētu pievērst katram. Vairāk Kurzemes televīzija. Pēc Ventspils peldbaseinā notikušās traģēdijas, kad peldēšanas nodarbībās noslīga 4-gadīgais zēns, apmācības bērniem uz laiku bija atceltas. Nelaimes gadījums bija iemesls, lai uzsāktu peldēšanas nodarbību analīzi un izskatītu baseina darbību kopumā. Īpaša komisija izvērtēja darba rezultātus. Vairāku mēnešu garumā tika veikti drošības uzlabošanas pasākumi. Galvenais nodrošināt šo papildus uzraudzību. No mūsu puses vismaz nodrošināt 4 acu principu nodarbību laikā. Tas nozīmē, ka lai būtu cilvēks, kas nodarbojās nodarbību laikā, kas vada, un vēl no mūsu puses mēs nodrošinām tagad glābēju. Katrā mūsu baseinā mums ir nepārtraukti, visu dienu ir viens glābējs. Izgatavota speciāli mazajām baseinām nodološā siena, kas nodala mazo baseinu dziļo galu, dziļākais, kas mums ir metri 20 no tā gala, kur seklākais. Pēc 5 mēnešu pārtraukuma Ventspils peldbaseinā tiek atsāktas nodarbības tiem, kuri vēlas iemācīties peldēt. Nodarbībās tiek pieņemti bērni vecumā no 6 līdz 7 gadiem. Jaunākus bērnus nodarbībās pieņem tikai tad, ja bērna augums nav mazāks par metru. Drošība ļoti paaugstinājās un augstā līmenī. Trenerim daudz vieglāk, viņš var iezināties darbā un strādāt tikai ar bērniem. Mazākie peldētāji trenējas mazajā baseinā, savukārt vecākie bērni lielajā 25 metru baseinā, bet divu treneru uzraudzībā. Šīs izmaiņas tika ieviestas pēc traģiskā negadījuma. Uz vienu treneru 12 bērni ir tagad. Nu, principā tas ir normāli. Tu vari strādāt, tu pareidz visus un tu redzi bērnus un var patrenēt labāk nekā. Teiksim, daudz bērni nāk un tu neredzi tikko. Lai uzlabotu video novērošanas sistēmu, tika uzstādītas papildus kameras. Pateicoties tam, administratoram ir iespēja sekot līdzi visam, kas notiek abos baseinos. Arī vecākiem ir iespēja brīvi sekot līdzi tam, kā noris peldēšanas nodarbības. Bet iespēja to darīt ir tikai vērojot treniņus caur logu vai arī balkonu. Izstrādājot jaunos noteikumus, Olimpiskais centrs Ventspils ir ņēmis vērā gan savu pieredzi, gan kolēģu padomus, kā arī uzklausījis Peldēšanas federācijas un citu speciālistu ieteikumus. Zane Rutule, Tatjana Saksa-Ganska, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.